Es uz koncertu esmu nelielas programmai. Un pilnīgi mierīgi ļaujos tam, kas notiek. Un Ksenija Sidorova un... Nu, ievilk! Simfonieta Rīga un Ksenija Sidorova. Kur kamēr vislabāk raksturo tā attieksme, ar kādu viņu uzstājās. Un tas, tā enerģija, kas varbūt nāk ārā no visiem dziedātājiem, es domāju, ka arī jaunība, teiksim, ieņem savu lomu, ja? Kurs kamēr mēnesis dziesmas. Viņi tiešām uz skatuves uzkāpa, viņi visi ir priecīgi kopā te būt un muzicēt. Es biju aizgājis koncertu viena pati, bet man visu laiku bija sajūta, ka esmu pozitīvā draugu pulkā. Pūtēja orķestrs Rīga, mūzika iedvesmai. Manu patriotismu un manu lepnumu par valsti šobrīd balsta tieši mūziķi. To skaitā arī Kors Latvija. Akadēmiskā kora Latvija jubilejas koncerti. Balso par savu kilogramu kultūras.